Re, viss ēters ir te! Esi kā bāka, kas gaismu staro, skatus uz kurieni mest. Lūk, šī leģendārā dziesma Ceļamaize ar Pēteru Stutānu vārdiem. Man nāk prātā bieži vien kā pirmā asociācija, kad mēs runājam par plašo Vjačeslava Mitrohina daļradi. Bet būtībā mūziķiem, visiem kultūras darbiniekiem šajā laikā ir jābūt kā šai bākai, kas kalpo kā iedvesma un atspaids. Kā ar to veicies šogad, kad joprojām kultūras dzīve lielākoties tomēr ir neparedzama un ir izteikti arī fragmentēta? To daļā mēs arī pārnāsim ar ģitāristu, ar komponistu, arī ar aranžētāju Vjačeslavu Mitrohinu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tiešām šie vārdi arī ienāca prātā, nezinu, ikdienas steiga, stresa, skavas, joprojām tas viss, vai tomēr tas jau tā kā pagātnes šķiet šajā? Tas ir pagātnie, tagad ir savādāk viss notiek. Visi mierīgāk. Vai šajā relatīvajā mierā jūs ar tiem saviem radošās enerģijas avotiem strādājat nu, tā kā uzlādes vairāk, vai tomēr izlāde un nākas atdot diezgan daudz ko, lai tiktu uz priekšu? Nu, ziniet, grūti pateikt, tad tie grūtie laiki, bet es kaut kā neskumstu. Man jau ir ko darīt, un vispār, nu, tas ir no cilvēka atkarās. Un depresijas nav, vienkārši jādzīvo uz priekšu, jāskatās uz to labāko. Ziemassvētks, jaunais gads, man dzimšanas diena būs, nu, it ko tā darīt. Tā noteikti ir pareiza attieksme. Kā jūs teikt, kur jūs to savu iedvesmu, tomēr enerģiju smeļaties? Es pat nezinu, man vienkārši nav skumji. Un man tagad jaunais sunīts baltais. Ir un klipā viņš pat ir. Kā vārdā? Urias. Urias. Urias de Mai. Nu, lūk, te mēs arī vienu iedvesmu savot atšifrējām. Ja? Jā, jā, jā. Tas arī var būt. Bet par klipu runājām, vai ne? Ierunājāmies klips, tas ir svētku sezonā, tapusi jauna dziesma, brauc pie tevis Ziemassvētkus. Par jā, šo klipu mēs runājām, ja? Nu jā, par to klipu, bet nu, kāpēc mēs viņu izlaižam? Tāpēc, ka nu, bija tas koncerts paredzēt decembrī, kad 7 koncerti man bija Ziemassvētki. Es izdomāju, ka man vajag tādu jaunu programmu, vienu, kuru es nekad netaisīju Ziemassvētku programmu. Un es domāju, ka viņai jābūt tāda asāka un tāda viktīga. Rock'n'roll uz Ziemassvētku. Rock'n'roll, jā, un saucies Rock Christmas, es gribēju taisīt. Nu, principā, viņi gatavi, bet tie laiki un tie skatos, tie ierobežojumi. Un mēs pārcēlām to koncertu nākošu gadu, visu uz tiem pašiem datumiem. Es domāju, uz jūniju varbūt. Nē, uz jūniju nesmēju. Visi koncerti, kas bija paredzēti, un visas koncerti uz nākošu gadu, es domāju, labāk pastrādāšu, lai perfekti visu uztaisītu. Un es domāju, ka, nu, ja nav tā programma, klipi jau uztaisa uz vienu no tām dziesmām, kas būs. Nu, tas dziesmas tur ir, un es izdomāju, ka uz to dziesmu jau uztaisa klipu. Bet, nu, viņi bija domāti citām projektām. Man ir tāds jauns projekts, būs sākošu gadu, ar Baiba dziesmām. Baiba Nacho. Nu, tā ideja bija 25 gadu atpakaļ. Es jau domāju, ka vienu dziesmu vajag uztaisīt. Un pēc tam, kā cilvēkiem it kā patīk, un es uztaisīju programmu. Un tur viens paņem. Mēs jau esam sākuši klipu, skatīties, jā. Paskatīsimies. Hei, sagaidi mani, pie tevis teicos es. Un lai mums labi iet, divatā, malkā dēk, malvārtā lai dēk. Jo es braucu pie tevis, Ziemassvētkos vakarā. Pie tevis Ziemassvētkos vakarā.
es braucu pie tevis Ziemassvētkos vakarā. Tagad mums ir divos projektas pirmsies. Pirmkārt, Sunītis ir, nu, man liekas, absolūti siržlauzējs. Nu jā, tāds viņš ir. Otrkārt, tās jūsu rozā brilles. Nu, kolosāli. Tas ir vispār. Tāds gaišais skats uz dzīvi, varbūt. Nu jā, gaišais skats, točni, tas ir pareizi, jā. Jā, un starp citu, mēs tikko arī noskaidrojām, ka īstenībā tā bija domāta Jāņu dziesma. Nu, tad, jā, tas bija no tā projekta Baibanāt šurp, un tā viena no tām dziesmām. Tur bija braucu pie tevis Līgo svētkos vakarā. Bet Ziemassvētkiem arī ļoti labi piestāv. Un pilnīgi piestāv, tad nejauši sanāk, es domāju, vēl kaut vārdu var izdomāt, un trešajā projektā to dziesmu likt. Kā filmā Love Actually pieteikt pamainīt vienu rindu, mēs iegūstam sezonāli citu dziesmu. Nu jā, pavisam tā. Ko mēs šeit uz vietas studijā no jums varētu dzirdēt? Nevēl, nu, ziniet, tā, no tā jauna projekta. Kā radās tas Baiba projekts, kādreiz kaut kur spēlējam un, nu, it kā trūkst viens gabaliņš, kaut ko jānospēlē. Nu, it kā nospēlē to programmu. Es domāju, nu, uzspēlēšu vienu tādu blūziņu, nodziedēšu. Nu, parasti blūzmeni dzied par sievietēm. Nu, baby, nāc šur, baby, come on. Es tā nodziedu, come on, baby, come on. The come on. Come on, go home, I like the rock and roll. Un pēkšņi, come on, baiba nāc šurp. Come on, baiba nāc šurp. Come on, go home, es mīlu rock and roll. Tā kā dziesma, dziedu, ko redzu. Tas dziesmas cilvēkiem patīk, saka uzbļaut brāvu un viss kārtībā. Labi, ka mūsu režisori Baiba nepadevās aicinājumam un neatnāca šurp, citādi mums neko neredzētu, nebūtu kas pārslēdz kameras un tā. Bet paldies, ka atnācāt jūs pie mums. Un... Paldies. Paldies. Paldies.